Tikties ar savu alku klātienē šādi iespēju šodien Rīgā bija dot vairākiem simtiem basketbolista Kristapa Porziņa fanu. Olimpiskajā sporta centrā 250 bērniem no dažādām Latvijas sporta skolām un basketbola klubiem bija iespēja dzirdēt Kristapa Porziņa stāstīto par viņa gaitām Ņujorkā, uzdot jautājumus, saspēlēties ar viņu un kopā nofotografēties. Mazos censoņus interesē visdažādākās lietas par sportistu, sākot ar to, kas ir viņa alki, un beidzot ar diezgan privātām lietām, piemēram, kāds ir Kristapa kājas izmērs un vai viņam ir draudzene. Pats Porziņis atklāja, ka viņam šis pasākums nozīmē daudz un prieks bērnu sejās dod viņam enerģiju iet vēl tālāk. Sajūtas ir nereāls. Nu, tas vien jau, ka tik daudz bērnu un tik daudz vecāki ir atbraukuši, tas jau vien man ir liels prieks par to un liels pagodinājums. Un redzot no bērnu sejas, cik viņi priecīgi ir, tur vienalga spēlēt viens pret vienu ar manīm, vai vienalga medienas metot, tas jau, man tā, es no tā iegūstu arī prieku un enerģiju. NBA klubā New York Knicks spēlējošais Porziņš savukārt aicināja bērnus būt apņēmīgiem un noticēt saviem spēkiem, nepadoties pirmajām grūtībām un īstenot lielas lietas. Vairāk par to stāstīsim ziņās 18:00.